Čau, čau! Šis video ir spēcīgai korsetei, vēders, mugura, vingrinājumi. Stiprināsim arī plecus tādā veidā, tā kā strādās daudz funkcionāli viss ķermenis. Nu ko, svars balsts uz apakšdelniem, iztaisnojam ķermeni plankā. Skatāmies, lai viss ir precīzi, lai vēders nav izliekts uz leju, bet noturam stingrā mugurā. Un pleci ir virs elkoņiem, noturam stāju. Un vienkārši paturam. Elpo vienmērīgi, sajūti spēcīgu ķermeni. Vēl nedaudz noturam. Noturam planku tik ilgi, kamēr stabili jūtas muskulīši un nekas neizmaina savu pozīciju, ja? Neviens muskulītis nesabrūk. Ok, izstiepjamies, nedaudz uzelpojam. Atpūties, atslābina rokas. Un piespiežam vēderu pie mugurkaula. Taisnas leņķis mugurā, bišķiņ iesildīsim vairāk plaukstu locītams, pārnesot svaru uz priekšu uz atpakaļu. Un tad paceļam ceļus. Noturam šādu te četrāpus planku ar atceltiem celīšiem no zemes. Turam. Elpo vienmērīgi. Neizliec muguru. Mugura taisna. Un turi. Īstiepjamies sunī ar skatu leju un atkal savācamies četrāpus. Un tā vairākas reizes pārnesam svaru. Iestiepies un saktivizējies izelpa. Ielpā stiepjamies, izelpā četrāpus. Kāds 8 reizītes un tad jau uzelpo atpūties bērnu pozā vislabāk. Izkustinām plecu daļu, vaļā ciet rokas. Un turpināsim atkal četrāpus, atkal vēdriņš pie muguriņas tiek pievilkts. Un pastrādāsim ar muguras muskuļiem, paceļot pretējo roku, pretējo kāju. Izelpa noturām un ležam lejā. Uz izelpa taisam augšā. Ielpa lejā. Roka gar ausi. Kākls ir muguras turpinājums. Kāja aktīvi tiecās pretējā virzienā. Un ļoti aktīva pauze. Lai gan izskatās, ka nekas sarežģīts tur nav, bet ja ieliek visu enerģiju, tad var labi just darbiņu. Skatiens lejup. Pierīta pavērsta pret zemi. Un paturpinam vēl. Ielpa, izelpa. Desmit reizes katru no sāniem saaktivizējam. Vēl mazliet. Un atpūta. Lieliski. Atslābinam muguriņu. Rokas izplastas priekšu un uz sāniem. Tā, lai pastiepjās viens sāniņš. Pielaižam lejup. Caur centru pāriesim uz otru pusi. Nesteidzies, paelpo. Ah.
uz izelpu pārēji un pārstiepies. Lieliski. Centrā atkal lejup un apaļā mugurā augšup. Paceļamies uz planku un pārnesīsim svaru uz priekšu, uz atpakaļ, vēl saaktivizējot korseti. Jā, svars tiek pārnests pār plaukstiņām un atpakaļ. Un tad atkal izstiepjamies. Lieliski. Paturpinam. Atkal pilna plauksta pie zemes, taisnas rokas un pārnes svaru. Bet tur ir vienā līnijā. Necilājies tieši sēžā, bet tieši taisnā korsetē. Un trīs lietas, labas lietas. Vēlreiz astoņas reizītes pārnesam svaru. Spēcīgā ķermeņa līnijā un izstiepjamies. Atbrīvo rokas, plecus, jo tomēr svars tika likts uz tiem. Un tagad saliksim rokas apakšdelmos, uz svars tur uz apakšdelmiem, un tas pats pārnesam svaru. Turpu šurpu, vienā līnijā uz priekšu, uz atpakaļu, arī izstiepjamies. Un vērsimies vaļā sānis, saliekam rociņas tā kopā. Un atver vienu roku, ieelpo. Alternatīva ir likt celi pie zemes. Tā ir tāda atvieglota versija. Un šī jau ir tāda advancēta versija, turēt sevi sānu plankā. Un aiziet aktīvāk strādā viens sāns un pamīšus otrs. Un vēl. Elpo, neaizmirst elpot, ielpa, izelpa. Un atpūties, atkal izstiepjam muguriņu, atbrīvojam rokas, malači. Sakrusto. Un atver vaļā brīvi. Nu ko, novienādojam ķermeņa līniju balsts uz celīšiem un dodamies lejup uz alkoņiem un atpakaļ taisnas rokas. Šis mums palīdz vingrināt ne tikai plecus un rokas, bet arī korseti. Un turpini pamīšus mainot. Labais, kreisais elkons lejup, un pēc tam kreisais labais. Un nevis elkons, bet viss apakšdelms, lai ir stabils balsts. Neatšaujam dibens, noturam taisnu līniju korsetē. Kāds 10 reizes, katra roka pa 5 vai pa 6, kā jūties, un tad var atslābināties. Apsēžamies, atbrīvojam rokas, uzelpojam un pastiepsim muguru nopaļot. Turies pie celīšiem, lai vari nopaļot muguriņu. Ok, liekam plaukstus pie zemes, pirksti pavērti pret sēžu un pacelsim augšā iegurni. Stumjam tādā kā tiltiņā, galdiņā, augšā lejā. Izelpa ir augšā, ielpa ir lejā. Spēcīgas kājas, spiediens kājās un tad atslābinamies. Tagad salieksim rokas elkoņos un iztaisnosim. Viegli piepaceļam sēžu no zemes un pastrādājam tieši ar elkoņu saliekšanu. Strādā tricepsi muskuļu rokām. Kādas 10 reizītes. Vienā piegājienā cenšamies un atslābinam. Super! Forši sajūta. Atbrīvo rokas, atbrīvo plecus, sakrustojot un atverot vaļā sānis. Un
Labi, pāriesim atkal četrāpus un atspiešanās no zemes. Iztaisno ķermeņa līniju un saliec rokas elkoņos un iztaisno. Jā, skaties, lai ķermeņa līnija taisna. Elpo un laidies lejup augšu. Ļoti labs vingrinājums gan mugurai, gan krūšu muskuļiem, gan visai korsetai. Un tad atpūšamies. Ar laiku varēs, protams, izpildīt lielāku atkārtojumu skaitu, bet sākumā neesi pret sevi bargs, jo jādod sev laiks, lai uztrenētos. Turamies uz apakšdelmiem, noturam planku un laižam gurnu lejā, vispirms vienu, pēc tam otru caur planku. Ļoti labi vēl aktivizējam sānus spēcīgai korsetai. Arī atkārtojam skaits no 10 līdz 20 reizēm mierīgi. Izstiepjam muguras un atslābinamies. Ceru, ka jūties labi. Ievelkam elpu, nesteidzamies. Laiks padzerties varbūt ūdeni. Un apgulsimies uz vēdera. Pastrādāsim izteiktāk ar muguras muskulīšiem. Pacel vienu roku augšu, otru lejup gar sāniem un samainam. Piere ir pret zemi. Viņu var arī viegli atcelt. Var rokas arī turēt augšā, tas, protams, palielina slodzi. Laižot lejā, mēs tā kā viegli uzelpojam un paspējam nedaudz iegūt spēkus. Un 20 reizītes ceļam augšā lejā pamīšus roku. Elpo. Atslābinamies, noliekam plaukstas zem sevis, pavēršam vaigu uz vienu pusi, uzelpojam, noliekam plaukstas cānis un pavisam var forši atslābināties. Dziļa ieelpa, dziļa izelpa un pagriežam uz otru pusi vaigu, lai arī atslābinātos. Nu ko, kobra, laižam lejā pleciņus, virzam tos uz muguru pusi, kakls garš, skatiens uz priekšu, balsts ir uz apakšdelmiem un noturam aktīvu muguru un pēc tam atslābinamies. Saliektus elkonīšus virzam gar ķermeni un nedaudz nofiksējam, pēc tam atslābinam. Izelpa augšā, ielpa lejā. Kājas stingras zemē. Noturi, ielpa, izelpa. Arī 10-20 reizītes un mugura būs labi pastrādājusi. Pievienojam vēl tādu atcēlienu augšu. Elkonīšu grasāniem, tad pacel augšu plāpstiņas, sabīdi kopā un tad ledies lejup un atkal iztais no rokas. Saliec augšu lejup taisnas. Saliec augšu lejup taisnas. Super. Vēl pāris reizes. Un atslābinamies. Lieliski, vislabāk palīdz atslābināšanās bērnu pozām. Izstiepjam muguriņu un lēnām rulēmies augšā, ieliekam plecus vietā. Atslābinām plecus un izstiepsim roku, sānis, virzi to tā kā uz prom no sevis, lai pastiepjās mugura. Un tas pats ar otru rociņu. Pastiepjam. Un atslābinam.
Izstiepjam plaukstus uz priekšu, sakrustot pirksti un atveram sevi vaļā. Izstiepjam sānu, pacļot roku garu virs galvas, aiz galvas vienā plaknē un uz otru pusi. Elpot dziļi, lai varētu ātrāk atjaunoties. Un vēl aiz galvas saliecam elkoni. Pamēģinām saknabināt kopā rociņas, plaukstiņas un pavērt sevi vaļā. Un to pašu darām ar otru roku. Un atslābini. Sakrusto, atver vaļā. Rociņas gar sāniem piera pie zemes un tādā kā kūkumiņā paguli. Pavisam brīvi. Liksim plaukstus pie zemes. Papēdīšus arī tāpat sēž augšā trīs stūrītes, jeb suns ar skatu lejup un vēl izstiepjam gan mugurus, gan kājas, saliecot, iztaisnojot. Pamīšu vienu otru kāju celī. Un tad pietipinām klāt ar rokām pie kājām un vēl pavisam brīvā mugurā pašūpojamies. No viena sāniņa uz otru arī kaklu atslābinam un apaļā mugurā apaļos celīšos lēnām rulēmies augšup. Atbrīvojamies vēlreiz dziļa ieelpa un dziļa izelpa leju pavisam brīvi. Forši, tu esi labi pastrādājis. Aplaus tev un atā!